Humans. Ej. Kā tu vari zināt? Pusi no puses ir zinām. Tukša vai pilni ir mirāža. Prasa, kas silda šo tirānu. Varbūt šeit milde ir citāda. Noskatās ar tāds skatienu, ka momentā rodas tāds, kuru tu negribi stāstīt, bet grozas prāts uz tādu virzēju, kur taisnība noglabā. Tāpēc ir norunāts satikšanās. Pasaula atrisinās tavu problēmu, ja tu to pacietnās. Ar kaut ko, kas sapurinās. Ar kaut ko, kas sapludinās tavu pasauli īpašo neatrisinātu. Tas ir kā... Mēs esam gaisā, Pārējlupas skatītāji. Es, Konstantīns Zelčs Vuškāns, kopā ar mani otrs raidījuma vadītājs Ģirds Bumbērs. Saki čau. Čau visiem. Tāpēc, ka tik pasīvi tā. Sveiki visiem, te Ģirds Bumbērs. Tas ir mans temperaments. Labi, tas ir augstāka mikrofona, Ģird. Tas ir veids, kā es uzrunāju savus cilvēkus. Vajag viņiem dot zināt, ka tu esi šeit augšā gaisā Pārējlupas podkāstā, kas ir labākais podkāsts Jelgavā, Jelgavas novadā un noteikti arī Zemgalē. Ja tu mūs neesi redzējis, abonē, spīdīgi šīt uz augšu, rakst komentāros. Un kā vienmēr, jaudīgs viesis jau otro reizi. Jā, otro reizi jau mums šodien ciemos viņš. Neizdevās ieraksts, atkārtojam ierakstu. Un lieki nevilcināšos, mūsu jaudīgais viesis šodien ir Uldis Dūmiņš. Sveiki. Atkal tāds. Tu čivināt putniņus. Sveiki. Mēs ar Uldu uz vienu viļņu. Es tā nemāku. Es saku, tā kā mūsējie zviedriem vārds iemet, tad es arī esmu emocionāls. Jā, bet... Nē, viss kārtībā. Lai pieteiktu Uldi, es tātad uzreiz Uldis mums ir Jelgavas NVO nama valdes priekšsēdētājs. Zemgales NVO centra. Zemgales NVO valdes priekšsēdētājs. Un no kustības par ir ievēlēts arī Jelgavas domē. Un Jelgavas nodaļas vadītājs. Kustības pārvaldes padomas loceklis. Un aktīvists un jelgavnieks. Un, man liekas, skatītājiem ir tāda forša iespēja sākt jauno gadu ar pozitīvu cilvēku. Jo mūsdienās cilvēkiem ir tik daudz tās liktās ziņās personiskajā dzīvē. Un vai kaut ko tādu patīkamu, jauku, kas iedzen tev iekšā kaut kādu emociju vilni un enerģiju strādāt nākamajā, šī gadā jau, jaunajā. Ģirt, kā tev jaunais gads? Esi gatavs jaunajam gadam? Es vienmēr esmu gatavs, kā teica pionieri. Jā, jauniem izaicinājumiem, tā teikt. Nespēju vien sagaidīt. Kas tad tagad tāds interesants notiksies? Vienu notikumu jau sagaidījām 2. janvārī. Vienu notikumu sagaidījām, gads ir sācies lieliski. Ārzemēs ziņas mums ir ļoti labas. Uldi, kā tev jaunais gads? Kas būs tālāk? Man ļoti labi. Es, varētu teikt, pietiekam atpūtos, pietiekam pastrādāju, jo jau 2. janvārī mēs jau tur jau politiskās lietas, jau domājām budžets un visu pārējo. Kamēr visi atpūšās, tikmēr mēs tos cipariņus spīdam. Un uz šo brīdi, protams, visi sagaida kaut kādu lielo taupīšanu, bet es teikšu tā, ka man liekas, ka Jelgavā būs labāks budžets. Tā ir tāda sajūta, ka būs labāks budžets. Nē, viss kārtībā. Budžeta pieņemšanas process ir svarīgs. Drusciņ tam pieskarsimies šodien, bet varbūt no sākuma. No sākuma, tā kā pirmajā intervijā, tik laba intervija bija, Uldi. Jā, tik laba intervija. Un tagad, ja nesanāks, viss. Tātad, Uldi, varbūt drusciņ pastāsti skatītājiem par sevi, jo tu tajā Zemgales NVO, tevi cilvēki zina visā Latvijā, es domāju, tev ir kontaktpersonas visur. Bieži, kad es tev zvanu, kaut ko jautāju, tu man saki, es tur braucu no Liepājas. Daugavpils. Tātad, jā, Daugavpils. Tu tur vandies pa visurien. Varbūt drusciņ var pastāstīt par sevi. Jā, Uldis Dūmiņš, dzimis, kas pārsteidzoši 81. gada 20. aprīlī Bauskā. Jā, bet es esmu jelgavnieks. Vienkārši Jelgavā dzemdību nams bija uz remontu. Okay. Jā, tāpēc es piedzimu Bauskā. Īstenībā Bauska man ļoti patīk. Jā. Forša pilsēta. Un tad mana pirmā izglītības iestāde, kur šobrīd arī es padarbojos padomē, ir Rotaļa bērndārs.
Tur es satiku savus līdzgaitniekus, kurus, starp citu, šobrīd arī es redzu savā profesionālajā dzīvē. Un interesanti, un īstenībā rotaļ ir ļoti labs bērndārs. Joprojām. Tur ir baseins, tur ir visādas labas lietas. Tā kā vecākiem iesaku apsvērt šo. Tad 4. vidusskola. Pirmajos gados bija ļoti kluss un flegmātisks, bet tad 8. un 9. klasi pēkšņi man, nezinu, kaut kas iekoda. Es gribēju būt skolēnu pašpārvaldē, gribēju rīkot pasākumus, un tad ieejot vidusskolā jau bija interesanti, ka 1. klasē es iegāju skolā ar, man izvēlējās kā to, kurš to zvaniņu zvanīs un ies iekšā, un 12. klasē es savukārt izgāju kā pašpārvaldes priekšsēdis ar karogu rokās. Tāda ieiešana un iziešana skaisti. Tā kā, ļoti foršas atmiņas, foršas klases biedri man ir arī šobrīd, mēs sazinamies, mums ir savs WhatsApps un šobrīd apspriežam svara jautājumus un visu kaut ko, kas ir aktuāls. Kādas svara? Vienkārši svara. Ķermeņa svara ģipa. Kilograms. Jā, tas ir izaicinājums daudziem. Jā, tāpēc, tāda interesanti. Jā, un tad augstskolas gaitas, tā bija turība, uzņēmējdarbības vadība, ja vispār vadības zinības, kas man interesējas, tolaik tikko arī ģeogrāfos, bet bija interesanti tie 2000. sākumi, jo tās valsts augstskolas, viņas bija labas, bet viņas nebija tik labas kā, piemēram, turība ar visu savu materiālo bāzi. Jā. Viņiem toreiz, protams, turība, mēs zinām, tur ir dažādi, tur ir vai nu labi, vai nu slikti stāstī, bet, pabeidzu turību, vēl paralēli arī kvalitātes vadību turībā, kas ir tā kā koledžas izglītība, un tad pagāja kādi 5 gadi, un es jau visu laiku domāju par to maģistru, un joprojām domāju, bet pieteicos vienā starptautiskā tādā konkursā, kur Rīgas ekonomikas augstskola, jeb Zviedru ekonomikas augstskola, kā viņi tautā sauc, pieteicos uz stipendiju, saucamais mini MBA, Strategic Management Course. Jā, un tā kā, ir arī tādi starptautiski visādi mācības ārzemēs un starptautisku projektu vadība. Un tur jau Papildinājies esi. Jā, visu laiku. Bez tā, man liekas, mūsdienās nevar, jo man liekas, ka tas, ka mēs tagad varētu sēdēt un atpūsties un domāt, ka mākslīgais intelekts sakārtos mūsu dzīvi, tā īsti nav, jo pirmkārt mums viņš ir jāmāk lietot, un ja lieto vienu aplikāciju, un ja tev vajag juridiskajiem tekstiem, tev ir pilnīgi cita aplikācija, un tev ir jāmācās viņu lietot un pareizos jautājumus uzdot. Jā. Tā. Ok, viss kārtībā. Bērndārs, skola, augstskola. Un tad pēc augstskolas kas? Jā. Iznāc ārā? Jā. Es jau 12. klasē sāku darboties kā brīvprātīgais Zemgales NVO centrā. Toreiz tas bija tāds 98. gadā izveidota organizācija, visa NVO centra Latvijā. Rīgā bija koordinējušais birojs, un es pieteicos uz brīvprātīgajiem. Ja? Un man liekas, ka tā bija arī ļoti laba pieredze, tāda mūsdienīgā vidē, jo šai organizācijai vienai no retajām bija arī Jelgavā labs interneta pieslēgums, kas nebija mazsvarīgi. Ja? Jo internetā tiešām cilvēki gāja un pa 2 latiem stundā sēdēja, spēlēja spēlītes, sarakstījās tur ar tuviniekiem ārzemēs. Un tad jau augstskolas laikā es jau kļuvu par darbinieku. Ja? Man novērtēja valde. Tolaik bija diezgan prominents personas Zemgales NVO centra valdē. Profesori, uzņēmēji un pa kādam deputātam un to laiku. Un tad pagāja laiks, tika ievēlēts valdē un kļuva arī par valdes priekšsēdētāju. Un ap 2000. sākumiem es sāku īstenot starptautiskus projektus, jo valsts budžeta programmas tādas nebija. Respektīvi, vai mēs īstenojam Eiropas fondus, vai mēs sēžam kā biedrība un daram neko. Un tad Jelgavā, kopš tā laika mēs Zemgales NVO centrā uzņēmām apmēram 60-70 ārvalstu brīvprātīgos, kas palīdzēja organizācijām ikdienā veikt aktivitātes. Un toreiz jau bija interesanti, jo brauc jau no visu kaut kurienes. Mums tie brīvprātīgi uz gadu dzīvoja gan itāļi, gan beļģi, gan tepat Lietuva, Igaunija, Portugāla, Spānija un arī ļoti vērtīga pieredze komunikācijā un to starpvalstu attiecību veidošanā ar tām organizācijām.
Jā, un es teiktu, uzkrāt ir ļoti vērtīga pieredze, kuru mēs arī turpinām īstenot, jo mums arī šobrīd ir starptautiskie projekti. Ļoti labi. Jā, un visu šo laiku bija arī tā, ka mēs bijām, man domē visu laiku sauc par opozicionāru, jo tas, ko mēs prasījām, lai atzīst šādas organizācijas, kuras ir veiksmīgas, kuras Jelgavai atnes ne tikai naudiņu, bet arī reālus cilvēkus, aktivitāti un visu pārējo. Bet un tas bija laikam arī tas pagrieziena punkts, kāpēc izlēma politikā iet. Jo, ja tu nevari savādāk, tad tev jāiet un jādara. Ja tev bija kaut kādi jautājumi par politiku, man liekas, ne? Par politiku, jā, mēs varam uzdot, man te kaut kas pierakstīts, pilnīgi droši. Kā tu raksturotu Jelgavas politisko vidi vienā teikumā bez diplomātijas? Bez diplomātijas, godīgi sakot, viss ir tik forši, ka man grūti kaut ko sliktu teikt. Pagaid, tagad ir forši. Tagad ir forši. Bet tu, Nē, kopsumā... tu tur esi jau vairākus gadus. Jā, sāc no tā, ka tu iestājies. Šobrīd iet 5. gads, kad es iestājos, tad bija 2 cilvēku vara Jelgavā. Jā. Pat pietuvinātie nevarēja neko izlemt. Jā. 2 cilvēku vara. Rāviņš Un izpildirektori. Jā. Un zin kā, tur ir tā, ka reizēm tas ir labāk, ka citi neko nezina. Mēs vienkārši izlemjam, un būs tagad tā. Demokrātija ir darbības vārds, un demokrātija prasa laiku. Tev visiem ir jāpajautā. Visiem jābūt mierā, vai vismaz kaut kādā daudz maz mierā ar to, kas tiek izlemts. Jā. Un mēs ejam to ceļu, ka mēs ejam demokrātijas ceļu, kad tu aizbrauc pie tā cilvēka, pajautā, viņš tev pasaka, ka sūdīgi jūs veicat savus uzdevumus, mēs sakam, kā mēs to varam uzlabot. Ja? Un tā sadaļa ir sarežģītāka. Bet tagad ir labāk. Tagad ir labāk, un kas man, jo es zinu, kas notiek citās pašvaldībās. Es skatos reāli domas sēdes, es skatos, paskatieties Ādažos, jā, atkāpās tikko priekšsēdētāja. Tāpēc, ka nevar budžetu apstiprināt. Es skatos uz mūsu koalīciju, uz 6 partijām, kuras ir vienkārši diametrāli pretējas savos uzstādījumos, bet mēs esam Jelgavā. Mums šeit nav ideoloģija. Un es nereti arī kolēģiem saku, lūdzu, par Stambulas konvenciju nerunāsim. Tas nav Jelgavas jautājums. Mums jārūpēs pie jelgavniekiem. Un viegli var tos strīdus uzsākt. Ja? Kaut kādu tur triggeri paņemt un viss sāk strīdēties. Bet 6 partijas, 9 deputāti ir mums kaut kādi mazi, varbūt nesaprašanās, kur mēs par kaut kādiem jautājumiem pastrīdamies. Bet man liekas, ka tā spēja pieņemt lēmumus pusgadu ir parādījis, ka mēs to varam. Lielais izaicinājums būs budžets. Bet te jāsaka tā, ka Mārtiņš Daģis arī kā priekšsēdētājs, viņš māk uzklausīt visus, nevienu neatšūt, uzklausīt un paņemt to vairākumu sajūtu, kā tad rīkoties. Un man liekas, Jelgava šobrīd ir, man ir no iekšpuses un ārpuses sajūta labās rokās. Tikko pacēl sev acis. Nē, tā arī. Viņš tā kā īsts latgalietis. Viņš dara labu un runā par to. Jā. Jo, kas gan cits par to runās, vai ne? Bet tur jau nekā slikta nav pēc idejas. Pēc idejas, jā. Bet, tā kā neaprobežosimies tikai to domu, vai ne? Jā, bet zin kā... Tev pietiek tev laiks NVO vispār, vai ne? Šī brīža tā labā sajūta nenozīmē, ka viņi būs mūžīgi. Protams, viņi tikai eiforija vienkārši. Atceramies, ka nāks nākamās vēlēšanas. Tur sāksies meklēšana. Kāpēc tu esi slikts? Kāpēc tu kaut ko neizdarīji? Nē, kārtībā vēlēšanas vēl mums ir, jā, bet vispār pieteikt ar laiku NVO? Man pamatdarbs ir NVO. Nevelti es arī esmu pašvaldībā tikai kā deputāts, kurš vada komiteju. Jā. Tas ir politisks amats. Respektīvi komitejas vadītājs veido reizi mēnesī komitejas darba kārtību. Respektīvi, tiek iestādes iesūta jautājumus, un, ja es gribu, es varu pielikt kaut ko vēl papildus. Jā, rekur bija arī priekšlikums pagājušajā gadā, ka mums vajadzētu apstīties izglītības stratēģiju, kā viņi ir īstenota, kāda ir mācību rezultāti. Tā kā papildus jautājumi. Un deputāta darbs, kur tev ir jāiedziļinās visos jautājumos. Jā. Bet es teiktu, ka es pamatā strādāju NVO sektorā. Pamatā. Nav interešu konfliktu bijuši jau? Ka tev tā kā es nebalsošu. Es atiesatīšu sevi.
Ir bijuši mēģinājumi man viņus piesiet, bet neviens man tā arī nav viņus atradis. Ne, pats tu kaut ko redzi jau? Ne jau, ka tev citi piesien, bet Jā. tu pats esi jau kaut ko atstījis, ka es par šo nevaru balsot, jo es tur esmu NVO. Jā, nē, nu, zin kā, mēs esam maza valsts. Es domāju, ka maza valsts visi aktīvie ir visur aktīvi, jā, un noteikti būs kaut kādas situācijas, kur man vajadzēs atstatīt sevi no balsojumiem. Jā. Nu, piemēram, mēs šobrīd, ja mēs būtu tajā posmā, kad mēs veidojam to Jelgavas domi pārvaldību, tad es noteikti nevarētu iet par domas priekšsēdētāju vietnieku. Jā. Ja tas ir pilna laika darbs, tad nevar strādāt nekur citur. Ja? Jo tur veidojas interešu konflikti. Nu, tā kā tiešais lēmumu pieņēmējs. Bet esot ierindas deputāta statusā, es neredzu liels. Jo, redz, te ir arī otra lieta, ka mēs no tās politikas arī pārāk daudz baidamies, taču mūsu politiskā līdzdalība ir ļoti zema. Mēs ļoti maz iesaistamies politikā. Es nezinu par tiem gadījumiem, kur tiešām cilvēki iet politikā, lai dabūtu sev labumu, ja? Bet, es man liekas, varu atļauties runāt. 24 gadus es esmu piesaistījis Jelgavai ar Eiropas fondiem vidēji 200-300 tūkstošus eiro gadā. Un mums Jelgavas doma katru gadu iedeva 200 eiro, 0 eiro. Nu, ja labs gads, ja mēs labi uzvedāmies, tad bija 2000. Ja? Cik iedeva tajā gadā, kad tu pasniedzi NVO nama dzimšanas dienā viņam plāksteri Rāviņa kungam? Tajā gadā vairāk iedeva? Nē, jo man katru gadu bija kaut kāds sižets kaut kur televīzijā, kaut kādās reģionālajās ziņās, kur es saku, kad sistēma ir necaurspīdīga un tā tālāk. Un uzklausot šo sižetu uzreiz, dūmiņam 0. Nu, ne dūmiņam, bet tā kā organizācija. Tāpat laikā mēs stiprinājām arī Jelgavas ekonomiku, arī ar Eiropas fondiem. Un galā ir arī jāmāk rakstīt tie projekti. Tas viens, ir jāmāk viņi īstenot. Jā, un atskaitīties vēl vajag pareizi. Ir vajag jāpanāk tas efekts, ko tu esi sasolījis. Ja, un tā tālāk. Līdz ar to, ja man kāds saka par interešu konfliktiem, man liekas, ka es esmu bijis kaut kā tā izolēts no tās lēmumu pieņēmēju grupas šos gadus. Un, es saku, pēdējie 4 gadi, protams, ir labāki, bet tā tam nevajadzētu būt. 26. gada budžetā ir paredzēta kāda naudiņa un vēl? Jā. Tagad ir. Protams, jā. Viss ar caurspīdīgiem atklātiem konkursiem. Redzēs, šobrīd es nevaru pateikt, man liekas, ka pirmais gads būs tāds, ka mums jāsaprot ir, kā veidot to sistēmu, jo mums ir daudz jaunu spēlētāju Jelgavā šobrīd. Tās ir apkaimju biedrības. Tas nenozīmē, ka tām organizācijām, invalīdu, jauniešu un dažādām organizācijām tagad vajadzētu satraukties, ka viņiem būs mazāk. Mums drīzāk ir jādomā, kā mēs stiprinām apkaimes un iedodam katrai apkaimei kaut kādu sēklas naudu, lai viņi varētu uztaisīt pamatlietas vai savu lietvedību nodrošināt, vai katru gadu kaut kādas ielas svētkus uztaisīt ar amatniekiem un tā tālāk. Restīvi, mums ir jāstiprina tās apkaimes, lai cilvēki vairāk sadarbojas, un tas, kā mēs zinām, ir arī civilās aizsardzības viens no pamatnosacījumiem. Mums vajag sabiedrība, kas ir saliedēta, kurā tā kā ļoti... integrācijā mēs pieskarsimies, Uldi. Pieskarsimies, un nestrēb man tu tagad karstu, jā? Ģirt. Jā. Kāds vēl tev jautājums pie politikas ir klāt? Pie politikas varu pateikt. Ja tev būtu vara jau rīt mainīt vienu lietu Latvijas pašvaldības sistēmā, kas tā būtu? Ļoti labs jautājums. Iedomājies, tu tagad pēkšņi tev pasaka, Uldi? Tu esi Rāviņš Jelgavā. Nē. Tu vari darīt, ko tu gribi. Nē. Viņam pasaka tā, ka Uldi, tu tik daudz braukājis pa NVO sektoru visu tur Latvijā, un tu redzi kaut kādu neskatību vienā tajā pašā punktā. Jā, es droši vien ne par NVO sektoru. Es teiktu, ka daudz straujāku trepi uz līdzdalības budžetu. Vēl straujāku trepi. Viņa nav strauja. Nē, viņa vispār nav. Viņa vispār 0,1% no iedzīvotāju ienākumu nodokļu un no nekustamā īpašuma nodokļu. Vispār nekas. Tieši tā, tas 0 ir, pat pakāpiens nav. Tas ir vienkārši pamatiņš ir ieliets. Jā, jo, šobrīd, es domāju, Jelgavas gadījumā mums jāstāsta, ja pagājušajā gadā Liepājai, piemēram, bija 200 tūkstoši līdzdalības budžets. Tas arī maz. Ja ideja bija nodot daļu pīrāga daļas, kas ir pašvaldības budžets iedzīvotāju lemšanai, nevis deputātu lemj. Iedzīvotāji ir gudri, viņi māk sabalsot par idejām. Jā, viņi balsos par to, kas ir tuvāk viņu mājai.
Bet viņiem vismaz ir tā sajūta, ja mēs ejam tajā virzienā, ka mēs gribam, ka sabiedrība grib, ka viņiem ir pārliecība, ka viņi piedalās lēmumu lemšanā, tā budžeta sadalē, tad tas ir tas instruments. Pareizi. Es nezinu, man liekas, ka iedzīvotāji ir pietiekami saprātīgi, ja viņi sapratīs, ka tas līdzdalības budžets ir pietiekams, lai, piemēram, Kalnciem ceļu izveidot velo ceļu. Kāpēc ne? Ja tas būs viņa lēmums, viņi būs par to sabalsojuši. Kalnciem ceļš, tas mums ir tāds sāpīgs temats. Sāpīgs temats, ļoti dārgs temats, un mēs jau mēram šo uzdevām. Jā, viņš ir vēlmju sarakstā. Viņš ir vēlmju sarakstā. Nav tā, ka viņš ir pats. Un sveiciens arī aktīvistiem. Turiet joprojām, kā saka, rūpi par to, bet mēs Uldi par to nepratināsim šodien par to Kalnciem. Jā, tur mums jau Mārtiņš gan daudz pastāstīja. Klausies, paigi interesanti, ne? Mēs beidzam gadu ar par un sākam gadu ar par. Tā ir zīme. Tā ir zīme. Kā gadu beigas, tā gadu sāks. Tā arī principā šoreiz ir. Labi. Pie politikas vēl pieskaroties ātri un tad pārējiem pie nākamajām lietām. Mums ir Uldis Dūmiņš kandidējis Eiropas parlamenta vēlēšanās. Oi! Lūdzu, es cerēju, jūs tagad Briselē neapaldītos kabinetos. Es noteikti nē. Jo no reģionāla komisijā, padomē un visās iestādēs. Jā, bet no reģionāla tagad aktīvista, kurš tur rūpi par savu pilsētu un pacelties līdz tam Eiropas parlamentam. Drusī nevajag kaut kur nacionāli apgrozīties, pirms tam apviļāties kaut kur tur saimā pieņemsim? Neobligāti, jo mums vajag cilvēkus, nevis ar profesionāļus. Es domāju, arī politikā daudz vairāk nekā ir šobrīd. Nevis politiķus, kas visu mūžu ir bijuši politiķi un neko citu nav redzējuši. Ja? Man liekas, ka tā ir tā labā lieta, kad ir forši, ja tev ir tāds politikas speciālists, kurš zina sistēmu, bet ir forši, ja ir cilvēks no iekšienes, bet te jāsaka tā, ka reizēm esot politiskajā partijā ir jāpalīdz savai partijai piepildīt šīs te saraksts. Ja tev nav ambīcija būt pirmajos numuros, tu vienkārši palīdz arī, tā ir realitāte, tu palīdz kaut kādu vilkmi radīt tam sarakstam. Protams. Lai gan mūsu starts bija gaužām bēdīgs, galīgi nelapojos ar to. Mēs pamēģinājām. Jā. Mēs pamēģinājām, sapratām, ka tas virziens nav korekts. Teikšu tā. Parlaments Eiropas nav korekts? Jā, jo mums pirmajā numurā bija ukrainieti, un tas bija tieši, man liekas, 2. gads tas bija. Jā, kara gads. 2. gads, jā. Mēs iedomājamies, ka tā būtu labi. Reizēm varbūt arī vēlēšanās ir jānotestē sabiedrības attieksme pret to. Bet es nesen dzirdēju īstenībā, un kam es ļoti piekrītu, ka cilvēki grib sevi, viņi grib iepazīt to personu, un tad viņi ir gatavi par viņu balsot. Ja? Un mūsu kļūda droši vien, ka mēs paņēmām kādu, kas ir saistīts ar Latviju, bet ļoti nepopulāra. Jā. Vai arī vienkārši neiepazīta? Jā, neiepazīta. Jā, 2024. gads tas bija. Un jums bija kas pirmais numurs? Ukrainieti. Ivana Voloči. Jā. Ok, labi, sapratu. Un Linda Curika bija 2. Jā. Un Miks Celmiņš jau bija 4. Jā. Olala. Un es biju kaut kur beigās. Un tu biji pašās beigās, jā? Labi. Bet uzreiz es saku, ka man pašam tāda kandidēšana, kur vajag palīdzēt, to var darīt, tikai cilvēki to tā neuztver. Cilvēki domā, ka tu tur nenopietni kaut ko dari, tāpēc es arī pat tev nenopietni nenobalsošu. Nē, viss kārtībā. Mēs to nepārmetam. Tas ir ļoti labi, ka tu pieredzi gūsti arī tādā veidā. Ja tu piedalies visās vēlēšanās? Eiroparlamenta nē. Nepatīk? Vispār. Nesaproti? Tieši tāpēc arī nepiedalos, ka saprotu. Nē, tas ir tāds, Eiroparlamenta deputātam jābūt ļoti proaktīvam, lai kaut ko panāktu. Un mēs esam maza valsts. Par to es arī runāju. Mums ir tikai un vienīgi jāmeklējot sabiedrotos, lobējot kaut kādus jautājumus. Bet ap citu es esmu piedalījies kādreiz lobby aktivitātēs Eiropas parlamentā,
kur mēs gājām par patērētāju tiesību jautājumiem lobēt mūsu deputātiem un vēl arī kaimiņu valstu. Jā. Bet tas notiek tā, ka tu aizēji vienkārši pie tā Eiropas parlamenta deputāta un stāst, man ir tāda ideja. Es ļoti ceru, ka jūs balsosiet pār šo jautājumu, pamato un tā tālāk. Ja jums ir normāla saruna, īstenībā daudzas lietas var izdarīt ar diezgan lielu darbu, izskaidrojošo, lai cilvēki saprot. Jo reizēm mēs esam cilvēki, mēs nevaram iedzināties visās tēmās. Jā. Pēc tas lobijs vai interešu pārstāvība īstenībā ir būtiski. Nē, viss kārtībā. Mūs apmierina šādas atbildes. Mums patīk, ka cilvēki ir aktīvi. Nezinu. Girt, tu pēdējās pašvaldību vēlēšanās daudz pamanīja vispār Uldi Dūmiņu? Jā, viņš bija viens no retajiem. Ko tu pamanīji? Kur es redzēju bieži vien dzeltenās teltis, jā, tās bija pamanāms Jelgavā, pilnīgi noteikti, ar visu Uldu Dūmiņu. Man pat kauns atzīties, cik mēs iztērējām naudiņu vēlēšanām, jo mēs iztērējām ļoti maz. Bet toties mēs strādājām ļoti daudz, lai būtu visur, lai būtu visos pasākumos, lai uzklausītu cilvēkus. Un, liekas, Rafā pat mēs bijām 3 reizes. Jā, es jūs redzēju, un tas arī ir likumsakarīgs rezultāts, ka jūs tur esat 2 gabali iekšā. Tā kā... Nē, Rafā bija tāds, es skatos, kaut kādi dzelteni cilvēki stāv pie Rafa. Es domāju, jāiet sasveicināties. Es izēju ārā, un man bija vēl suns tieši līdzi, un tas suns kruta virsū vienam no viņu tā kā potenciālajiem vēlētājiem. Un... Es atceros, ka tos suns bija draudzīgi. Jā, bet mēs esam tagad sākam tagad nākamo sadaļu. Iedzīvotāju apkaimes. Jelgavā, cik viņas tagad mums ir? 12 biedrības. Nē, piedod, 9. Taisās 2, un vienā mums būs laikam jāuzmeklē kāds aktīvs. Ok, skaidrs. Tā, mums apkaimes ir. Mums ir ļoti aktīvs. Lielākās vismaz noteikti ir. Jā, lielākās es redzu pirmajā vietā viennozīmīgi Līnijas, Viskaļi, Valdeka, pēc WhatsApp grupu, Facebook sekotāju skaitu un tā tālāk. Ko es aizmirsu? Jā, tūlīt Satiksmes iela Meiceļš, viņi arī formējās, kas ir liels prieks, jo viņi iet tādu soli pa solim gatavošanos un droši vien būs jāprasa atkal skolai telpas, lai var kopsapulces sanākt. Tas nevienmēr ir vienkārši vakaros. Jā, es īstenībā ļoti priecājos par to kustību un kā es vairākās kopsapulcēs jau esmu teicis, es palīdzu veidot biedrības, jo tas ir mans ikdienas profesionālais darbs. Un, tā interešu pārstāvība, kas nāk no apkaimēm, man liekas, ka viņa ir svarīga tieši lēmumu pieņēmējiem. Tu nevar zināt, kas, piemēram, šobrīd Meju ceļā, kur kaut kāda bedra ir izveidojusies. Ja? Fiziski nav iespējams, cik mums ir 150 km asfaltēta ceļi, 130 grants ceļi. Pamēģinu vienā dienā visus apskatīt. Ja? Nereāli. Tāpēc ir forši, kad ir apkaimes, kad ir kaut kāda balss no dažādām apkaimēm, tā skaitā centra apkaimes, ka tev cilvēki vienkārši var kaut kādā veidā ziņot un stāstīt. Un plus otra lieta, kas, man liekas, ir ļoti motivējoša šobrīd, mēs gribam, lai sabiedrība ir saliedēta, ka lai mūs vieno nevis varbūt tur tās atšķirības reizēm, ja? Nevis vieno bez šeļa, ja? Kad, Krievs latvietis, bet ka mums ir kopīga apkaime. Daudzām apkaimēm ir sava simbolika, kur, arī, ticiet man, tur ir bijuši tādi kašķi, lai to vienu logo izvēlētos, ja? Daudz, kur iet arī apkaimēs, skatos arī vēsturiskie ieskati par to, kā ielas ir veidojušās, kas tur ir iepriekš bijis. Un tas cilvēkiem ļoti interesē, jo tā ir viņu māja, kur atrodas vai dzīvoklis, un viņiem patīk uzzināt tos faktus un datus. Tā. Bet no pašvaldības puses mēs redzam tos kā ļoti labus, vērtīgus sadarbības partnerus, kuri sniedz informāciju, ko tad vajag
uzlabot. Bet mums ir pilsētas saimniecībai tā digitālā karte, kur var atzīmēt katru nokritušu koku, katru bedru un visu pārējo. Un to es saprotu, ka tur ir cilvēki, kas viņu izmanto, bet liela daļa Jelgavnieku es pieņemu, ka nemaz nezinu, ka tāda arī ir. Jā, taisnība. Vai ne? Bet, kā tu pareizi teici, tas ir nokritušam kokam, tur, nezinu, lampiņa izdegus un tā tālāk. Bet, ja mēs gribam savā apkaimē, piemēram, jaunu ēku, jā, tad, pilsētas saimniecības aplikācija tur mums nepalīdzēs, vai arī jaunu ielu vai asfaltu vai tādas lietas, un tur vajag aktīvāk to jautājumu tad pieteikt. Bet taču Jelgavā ir, domāju, tāds departaments, es nezinu precīzi, kā viņi sauc, attīstības. Plānošanas attīstības departaments. Tad man ir jautājums, ar ko viņi nodarbojās? Viņi raksta projektus Eiropas fondiem, un tās vajadzības ļoti daudz. Mums ir reāli saliktas tās prioritātes, kas ir jāizpilda. Ir 2 izaicinājumi. Es neteikšu, ka problēmas. Izaicinājumi. Pirmkārt, spēt tos fondus apgūt. Respektīvi, visiem ir jāraksta, visiem jāvēlta laiks. Ir vajadzīgs arī administrācija, kas to administrē. Un otrs izaicinājums ir, gandrīz visiem projektiem vajag līdzfinansējumu. Ko mēs darām līdzfinansējumu? Mēs viņu nevaram atļauties no budžeta, mums viņš ir jāizņemās. Jo mēs vairāk gribam šīs te jaunās būvs un objekts, vairāk mums ir nauda vai jāpatukšo budžets, jāsavalk jostas, vai arī vienkārši jāizņemās. Bet aizņemties nevar mūžīgi. Nevar. Arī Jelgavā ir sava latiņa, kurai pārkāpt pāri vairs nevarēs. Mēs esam drošās situācijā, bet tuvākos gadus tā latiņa, tie procentu maksājumi pieaugs, tuvākos gadus. Jo tomēr mums ir Namēja bērndārs un citi objekti. Kaut kādus jaunus objektus arī varēs ņemt klāt, bet ļoti piesardzīgi. Vai nav tā, ka, teiksim, līdzinējā vadība, kas bija, Rāviņa vadība, teiksim, jums jau cits nebija, realizēja projektus, to pašu ganības ielu, tur pasta salu un viss, kas ir izdarīts, tur un tādā garā. Skaistas lietas ir izdarīts Jelgavā, un arī atpūtas bāze, sporta bāze, bet viss, kas tika pēdējos gados būvēts vai projekti, kas tika realizēti, viņi visi tika realizēti ar aizņemtu naudu. Vai nav tā, ka, pieņemsim, Rāviņa kunga vadībā pilsēta kaut ko darīja, kaut ko būvēja, aizņemt naudu, tagad viņš, teiksim, tā atgājis maliņā, tagad mums ir jauna vadība, kas ir nonākusi pie tādā situācijā, kur var saukt tā kā par sasistu sili, jo nevienu nopietnu projektu vairs realizēt nevarēs, tāpēc, kad nevarēs īsti vairs arī aizņemties naudiņu. Un tad pēc 4 gadiem vēlētāji teiks, ko jūs esat izdarījuši, kuri mums ir jaunas mājas, jauni stadioni un viss pārējais. Bet mums nebija naudas. Klausieties, Rāviņš vienmēr kaut kur viņu atrada. Jā. Pirmā lieta, runājot par Jelgavas tādiem investīciju projektiem, tā tālāk, es negribētu piesaukt politiķu vārdus, jo tas ir reāli departaments, kas to dara. Tur cilvēks strādā dienu nakti, lai paspētu tieši uz to termiņu vai arī iesniegt atskaitu un tā tālāk. Politiķi īstenībā ir tādi, kuriem patīk pazīmēties pie tā visa, bet reālo darbu dara šie cilvēki. Otrs par to, vai mēs neesam pie sasistas silas. Man gribētos domāt, ka nē, bet nav arī mums baigi daudz iespēju. Bet ir varianti. Variants numur 1. Valsts kļūst bagāta, pašvaldībām izdala vairāk naudas, un tad mēs, kā saka, varam atspērties un taisīt lielos projektus. Maz ticams. Jā. Otrs variants ir, ka mēs audzējam savu iedzīvotāju skaitu, un mums ir jākonkurē ar citām pašvaldībām. Es zinu daudz cilvēku, kuri grib Jelgavā nopirkt zemi. Nereāli. Vai ļoti dārgi, vai dārgi un aplūstošās teritorijas, zinu pat konkrētu variantu, vai arī vienkārši nav. Ja? Mums īstenībā ir jādomā par to, lai mums Jelgavā ienāk vairāk cilvēku, vairāk arī tādi, kuriem ir labas algas, un tas prasa savukārt teritorijas plānojumus, pēc tam daudz dzīvokļu namus, kas ir pietiekami energoefektīvi, ekskluzīvi un visādi citādi, lai mums ir tie jelgavnieki, kas maksā pilsētai nodokļus. Bet, lai būtu vairāk jelgavnieki un vairāk nodokļi, būtu jābūt vairāk uzņēmējiem, kas šeit būvē rūpnīcas, kā līdzīgi kā zirņu proteīnu rūpnīca, teiksim. Būs vēl arī uz ganībenes, teiksim, tur uz kaut kāds jauns uzņēmums,
liels, bet ar to būs par maz. Neobligāti rūpnīcas. Protams, ir jāattīsta tautsaimniecība visās nozarēs. Pašvaldības budžetu veido pamatā iedzīvotāju Ienākuma nodoklis. jā. ienākumu To nodokli. es zinu. Jā, un līdz ar to, ja Jelgavnieks strādā Rīgā, vai nu rūpnīcā, vai nu kādā uzņēmumā un saņem labu algu, īstenībā tas Jelgavnieks mums visiem ir milzīgs ieguvums pilsētai. Nē, es ģitam arī piekrītu daļai. Jā. Arī daļai piekrītu Uldim. Bet tas, ka vienkārši no šejienes uz šejieni atbrauks cilvēks no citas pilsētas, tā pilsēta vienkārši pacels kaut ko vairāk, kaut kādus pabalstus, vēl kaut ko, mēģinās atpakaļ paņemt to cilvēku. Mēs jau cīnīsimies par vieniem tiem pašiem cilvēkiem Latvijā turpmākos 10 gadus. Zini, Kā piesaistīt to, ka, piemēram, iedzīvotājs grib šeit veidot ģimeni? Atbraukt, tā ir viena lieta. Nē, jā? mums Viņš atbrauc šeit, tāpēc, ka bija lētāka zeme nekā Jā. Mārupē. Jā. Pieņemsim. Mārupē ir dārgāk nekā Jelgavā. mazliet. Jā. Viņš atbrauc šeit, un viņš saka, te būs lētāk. Man ir šoseja, 2 vilces katrā virzienā, labs vilciens, tur pa riteņus var nolikt, vēl kaut ko var uzsaistīt pašvaldību. Ja? Es braucu šeit dzīvot. Es gribu šeit veidot ģimeni. Un tāda ir tā spēka, tā kontinuitāte, ka mēs šeit atstājam tās paudzes. Tas bērns te būs, mācīsies bērnu dārzā skolā. Ja? Tāda tā lieta. Realitāte- Zudiņu rūpnīca? Realitātē, kas Nē. notiek, jaunā ģimene atbrauc uz Jelgavu un ieraug pagalmu. Tieši tā, ne jau zirņu rūpnīca, bet Un tur pagalma. jau ir tā problēma. Zirņu rūpnīca jau būs skaista, ar labi mums- iekārtotu vidi. Uz Jelgavu ir Pagalms, nē. vilkme. Mums ir cilvēki, kas grib šeit dzīvot. Mums Tieši ir tā. tiešām tādi, kuriem ir arī liels tas iedzīvotāju ienākuma nodoklis. Jā, liela alga saņem. Viņi grib nopirkt normālu zemi, bet nav variantu. Nav tikai zeme, ne tikai zeme, ir dzīvojamais fonds nav. Tieši tā. dzīvokļos. Un man liekas, ka zemes īres cenu mājokļi arī mums mazliet palīdzēs, jo tās tomēr ir jaunas platības. Bet mums ir daudz vairāk, jāskatās Valmieri, jā, tur tomēr top tie dzīvokļi, tur ir pagalms skaists apkop, tur ir mājas, ir renovēts. Mēs esam daudz ko nokavējuši. Jā, mēs esam daudz ko nokavējuši, un es Jā. domāju, ka mēs vairs nedrīkstam tam dzīties pakaļ. Mums ir jāizdomā cits Mums veids. ir jāsakārto pagalmu. Pagalmi, jā, bet par to mēs gan nevaram esmu skriet absolūti. pakaļ tagad, piemēram, tur kaut kam citam, jo, kā jūs teicāt, aizņēmušies, jo mēs esam pietiekami daudz. Līdz ar to mums jāmeklē citi veidi. Parunāsim par kaut ko citu. Tagad mēs ejam tajās tēmās iekšā ģirt ar Uldi, ar kurām mums parasti jārunā būtu, piemēram, mātiņu štālu. Mēs gribam dabūt ārā no Ulda, piemēram, sabiedrības integrācijas jautājumus. Jā, laba tēma. Manuprāt, tā ir Jā, jārunā ar tēmu, kur cilvēks ir darbojies ar ārvalstniekiem. Ar vietējiem. Ar vietējiem ārvalstniekiem, kas ir jau šeit apmetušies pastāvīgi uz dzīvi. Cik mums, piemēram, šobrīd ir indiešu studentu vai indiešu iedzīvotāju Jelgavā tautības, ja, kas tad šeit dzīvo, maksā nodokļus, patērē komunālos pakalpojumus, bet viņi nav integrēti sabiedrībā? 204. Lūdzu, ģirt. 204. 204. Tas ir katrs maksā PVN, katrs maksā Jā. iedzīvotāju ienākumu. Viņi arī strādā. Viens protams. ir man blakus dzīvokli. Tieši tā. Manā Bet, telpā blakus. jāsaka tā, ka arī kāpēc jaunā pārmaiņu komanda tagad atkal par politiku, kāpēc lēmām tomēr likvidēt sabiedrisko centru, arī šis bija viens no jautājumiem. Okay, mēs uzreiz pārējām pie nākamā jautājuma. Mums jau Mēs uzreiz pārējām pie nākamā jautājuma. Stāstiet uzreiz kopā Jā. ar sabiedriskā centra likvidāciju. Tas bija mans nākamais jautājums. Es saistībā. Jā. Saprot, ja mums Jelgavā jau ir 10 gadus Jā, ārvalstu studenti, jā, plus trešvalstnieki, kas šeit strādā būvniecības jomā, jā. un ja mums ir pašvaldības iestāde, kura pēc 10 gadiem, uzdodot viņiem jautājumu, viņiem ir bijusi pirmā tikšanās, tad man ir jautājums, ko jūs darat tur? Kāpēc mums jātērē 700-600 tūkstoši gadā vienai iestādei, ja mēs runājam par to, ka mums vajag kaut kādā kontaktā nonākt ar tiem ārvalstniekiem? Ja? Es ticu, ka šis jautājums īstenībā ir arī NVO sektora neizdarītais darbs. Arī tas būtu jādara. Jo Jā. tas ir NVO sektora tāds kā Jā. tāds aklā zarna. Jā, lūk, un te ir jautājums, cik tam mums ir tie spēlētāji, kas reāli to varētu darīt. Un ar vienu ulu dūmiņu nepietiek. Jā, Zemgales zemnieku centrs jau pāris gadus atpakaļ, mēs tikāmies studentiem, pēc tam mums pat bija prezentācijas senioru biedrībā, un tās attieksmes jau cilvēkiem arī dažādas. Un to semināru laikā mēs arī redzējām, ka tā indiešu studenti stāstīja par savu valsti, reģionu, no kurienes viņi nāk un kādas viņiem tradīcijas.
Un bija viens pasākums, kur piecēlās dāma teica, un pirmais jautājums pēc prezentācijas. Kad jūs brauksiet mājās? Kad jūs brauksiet prom? Ja? Un, ziniet, ja mēs runājam par tādiem varbūt mazkvalificētiem darbiniekiem, es piekrītu. Tur varētu tiešām prasīt, kad jūs brauksiet prom, bet mēs runājam par studentiem, kur ieguvuši šeit augstāku izglītību un plāno palikt Latvijā un stiprināt mūsu ekonomiku. Un tie ir izglītoti cilvēki. Vai tas nav tas, ko mēs gribam? Un viņi nav tik daudz šobrīd. Gita, kā tev pat migrācija? Ļoti uzmanīgi, tāpēc, kad mums nav tālu jāmeklē, piemēram, tā pati Zviedrija, kas izvēlējās daudzus gadus atpakaļ. Ļoti, ļoti liberāli tāda pieeja visai. Viņiem bija pabalsti, viņiem bija pretīmnākšana. Tur viņiem bija... Bet viņi visi, man liekas, ka viņiem pat nebija tas siets Latvijai. Ir tas siets. Labi, mēs šobrīd arī... Nav viņš tik labs tas siets. Mums ir paslīdējuši jau garām jau pāris, cik es sapratu no ziņām. Taisnība. Bet turpina, tāda Zviedrija. Vienkārši Zviedri bija tik pretīm nākoši, cik vien pretīm nākoši vispār var būt. Un tagad ir pilsētas, nezinu, tāpat Malma, vēl kaut kas, kur pat policija vairs iekšā nebrauc. Viņi baidās. Policija baidās ar savām mašīnām braukt rajonos, pilsētu rajonos, lai viņiem tās mašīnas tur nenodedzina. Protams, kad mēs vēl neesam tajā stadijā un vēl nebūsim ne šogad, ne nākošu gadu, bet... Cilvēki jau ir izteikuši bažas, ka viņi baidās. Nevis no indiešiem. Nē, no indiešiem mēs nebaidāmies. Iet runa par Vidusāzijas. Tieši tā, tur atnāk cilvēki, kuriem nav augstākās izglītības. Tur jau tā lieta, ka mēs jau nevaram šķirot, teiksim, tu esi no Indijas, welcome, porši nāc iekšā. Tu esi no Pakistānas, nē, mēs arī indieši. Kāpēc mēs nevaram šķirot? Kāpēc mēs nevaram šķirot? Tev vienkārši Eiropas Savienība noēdīs. Lai ēd? Diskriminācija un viss pārējais. Pasies, piemēram, Poliju. Polijas variantā viņi pasaka, jūs nākat pie mums miermīlīgi mācīties un strādāt, lūdzu. Jūs nākat tikai trenēties boksā, ejot brauc uz citu valsti. Jā, bet tur nav nekāds cilvēks. Bet es jums atgādināšu arī vienu tādu nērtu patiesību. Mēs visi baudām Schengenas zonas labumus. Jā. Un mums nav robežas ceļiem, mums nav robežas, nezinu, labi, lidostā tur daudz maz čekojā, bet te jebkurš ar prāmi, ar mašīnu, ar vilcienu var atbraukt. Vismaz starp Schengenas zonas valstīm. Viņi jau brauc, tāpēc šeit nekā nav. Šeit nav organizētās noziedzības, šeit nav tik liels tas, teiksim, tas street level, tas ielas līmeņa, tas noziedzības. Viņi šeit brauc, tā. Te ir droši. Priekš manis, jā. Uzaicināšu radus uz šejieni. Atsūt uzaicinājumu viņam, tur pāris čaļi vēl brauc uz šejieni uzaicinātie ģimenes locekļi. Brālēns, māsīca. Un viņiem jau ir māju sajūta. Jā, viņi visi ir jau 7 gabalu māju šeit kaut kur. Un tad viņi sāk dzīvot izglītību. Viņi negrib šeit iegūt, integrēties valodu, mācīties viņi negrib. Ko viņiem darīt? Bet mums ir arī, mēs arī, cik Latvija ir atgūst neatkarību, tik mēs arī runājam par jautājumu par latviešu valodu. Mēs sakam, ka visiem ir jāmāk latviešu valodu, kas šeit dzīvo. Bet tajā brīdī, kad mēs padomājam, kur ir kursi? Nav. Jā? Kā tad to latviešu valodu, es nezinu, kā zupiņu apēd, un tu viņu māki? Nē, diez vai. Jā, kursi it kā ir, bet viņi ir mākslas. Trūks tādas sistēmiskas pieejas. Ar Ukraiņiem mazliet labāk, jo viņiem bija piedāvāti kursi. Tie, kas gribēja, gāja mācīties, grib strādāt Latvijā, apgūst valodu. Jā, un daudz arī apgūst. Daudz mazākais skaits no visiem, jā. Man liekas, ka tas ir tas, ko arī tīri politiski, arī mans politiskais spēks ir visu laiku proponē, ka mums vajag sistēmu un pietiekam finansējumu, lai tie kursi būtu. Un bezmaksas. Tas ir uzsvars. Un tad integrācija tajās, piemēram, kaut vai iedzīvotāju kopienās. Jā. Tev atnāk, piemēram, indiešu students, piemēram, kas dzīvo, piemēram, Viskaļos. Viņš nezinu nevienu, tikai tajā savā augstskolā varbūt zina kādus draugus. Indieši, man viņi biedē vismazāk. Nē, kā piemērs. Tāpēc, ka mums indieši ir tāpēc, ka universitāte. Viņš ļoti ir uzrunājums tas cilvēks. Viņš ir uzrunājums tas cilvēks. Piemēram, no Vidusāzijas to būs grūtāk viņu uzaicināt. Tur viņam cits dievs, viņam tur kaut kādas pāražas, viņš nerunās ar sievieti. Indijas tajā ziņā viņš tāds vieglāk uzrunājums ir. Viņi tomēr atbraukuši uz Eiropu. Viņi tā ļoti labi te jūtās. Bet, vai mēs varam to darīt ar iedzīvotāju kopienām? Piemēram, tagad mums ir iedzīvotāju biedrība, piemēram,
iepazīšanās vakari. Iepazīšanās vakars, piemēram, bibliotēkā. Bibliotēkā tur prezentācija, varbūt uztaisa kaut kāds indiešu samusas. Jā. Uztaisa kaut kādu nacionālo viņa mēdienu, uztaisa kaut kādu fonu mūziku. Tur, nezinu, mēģina nebūt tik rastisks un neprast tur, nezinu, uzreiz rokas mazgāt un dezinficēt. Bet vajadzētu. Bet uzaicini viņu tā, uzaicini un pajautā, kā tev vieta, ko tu gribi, kas tev pietrūkst, un varbūt viņam ir arī pie mājas bedre. Jā. Tieši tā, viņš arī var izmantot vai viņa aplikāciju. Tieši tā, atzīmēt. Un pastāstīt viņam par to aplikāciju, viņu latviešu valodā ir. Jā. Ģirt, tev kādreiz ir nācies vispār saskaties ar sabiedrisko centru? Nekad. Pastāst mums 2 vārdos par sabiedriskā centra likvidāciju. Tagad mums kopā iedzīvotāju biedrības. Mums ir plānota arī iedzīvotāju padome. Un tagad mēs tā visa fona mēs paņemam un tā kā aizslēdzam sabiedrisko centru. Tā kā gan iedzīvotājiem liekas aizslēdzam atslēgu priekšā durvīm un izmetam atslēgu ārā. Kas būs sabiedriskā centra vietā? Jā, pagājušajā gadā sabiedriskais centrs mums izmaksāja daudz Jelgavniekiem, un man liekas, ka mēs to vienkārši nevaram pavilkt. Okay. Kas būs vietā? Vietā būs tā pati māja. Tā pati māja? Tikai viņa apsaimniekos biedrības. Kura biedrība? Senioru biedrība. Kāpēc senioru biedrība? Lielākā biedru skaita ziņā, tradīcijām ar pieredzi un spēju piepildīt ēku, un arī šī brīža senioru biedrības vadītāja ir bijusi integrācijas pārvaldes direktore. Kā tu redzēji, tas nav veicies labi viņai? Nē. Neskatāmies uz Latviju. Jelgavā īstenībā visi tie mazākuma tautību kolektīvi, viņi bija zem viena jumta. Mums bija katru gadu izrādes. Cilvēki varēja iet iepazīt tās kultūras, kas mums Jelgavā ir. Šis arī ļoti būtiski, ka mēs respektējam to kultūras daudzveidību, dažādību. Deleģēšanas līgums nav. Pagaidām ēka tiek nodota nomā, respektīvi, vai nu bezlies, es tagad nezinu, kāds tas līgums būs, bet vienot sakot, uz cik gadiem? Vienot sakot, par to deleģējumu līgumu vēl nezinām, cik gadus. Restīvi, kas būs konkursā, un galā, ja tur ir pieteikšanās, tad droši vien varēs pretendēt arī vēl kāds. Jo, manuprāt, tai bija jābūt iedzīvotāju apkaimes biedrībai kādai no centra. Piemēram, Jelgavas centra apkaimes biedrībai. Šajā brīdī ar lielāko pieredzi, ar lielākajām biedru rindām ir Jelgavas senioru biedrība. Šajā brīdī. Tas jau labi, ka ir lieli un 3 gadi izaugs mums apkaime biedrības iegūst savu pieredzi arī projektu vadībā, jo mēs to māju nedodam tāpat. Tas ir arī pienākums rūpēties par to, ka uz Jelgavu nāk arī projekti un aktivitātes. Ja? Un šeit ir tā lieta, ka es piekrītu, apkaime biedrības arī būtu ļoti labs kandidāts. Nē, man liekas, ka tas būtu tieši tāds impulss. Nākat stāties biedrībā, kur NVO nams jums ir, kur tas šitas. Bet arī šobrīd apkaime biedrībām tas NVO nams ir pieejams. Lielā zāle, telpas, kaut vai katru nedēļu noteiktā laikā taisiet nodarbības. Nav nekāda problēma. Ja? Es saku, senioru biedrība šobrīd mums ir ēkas, būs no 1. februāra ēkas administrators. Ja? Tev neliekas, ka šis process ir tāda pielīšana no valdošās koalīcijas pensionāriem? Nē, es domāju, vienkārši ir izvērtēts prioritātes. Viss. Ja viņi ir tik lieli un jaudīgi, kā Ulda stāsta, tad... Īstenībā viņiem, kā lai pasaka, viņi ir tik jaudīgi, ka mēs tur, arī pašā senioru biedrībā ir dažādi politiskie uzskati biedriem, un tas ir pilnīgi normāli. Kurā vietā ir ekonomija? Es nesaprotu. Ekonomija? Jā, kurā vietā ir ekonomija? Okay, kurš maksās tos rēķinus? Sabiedriskajā centrā apkuri nav lielākie izdevumi. Bija 24 štata darbinieki. Tā skaitā jauniešu centri, vadība, vietniece, darbinieki. Tur sanāca arī mazliet tāds absurds. Katru gadu Jelgavas pašvaldības sludina konkursu biedrībām. Var iesniegt projektus. Jā. Daudzas biedrības nevar datorā uzrakstīt, un tad ir tas sabiedriskais centrs vai Zemgales senioru centrs arī daudzām palīdz, kuri palīdz rakstīt tos projektus. Lai iesniegtu tātad mēs radījām tur birokrātiju, un tur mēs viņu īstenojam, un pēc tam, kad tas projekts ir īstenots, tad atkal sabiedriskā centra darbinieki palīdz iesniegt atskaiti.
Un tas viss ir pašvaldības nav. Tad vienā pusē ir konkurss ar nolikumu ar atskaišu formām, otrā pusē ir pašvaldības darbinieks, kurš tām biedrībām palīdz to visu darīt. Man liekas, tas ir nejēdzīgi. Dublējās. Tas ir dublējās. Labi, kas to tagad darīs? Pirmkārt, biedrībām ir tomēr pašiem jāraksta savi projekti. Labi, mēs atstājam to uz viņu pleciem. Jā. Mēs iekonomējam naudu. Ko mēs darām jauniešiem? Kā mēs piekabinām klāt to sektoru? Jaunieši tiek piekabināti klāt Hyundai. Tātad visi jauniešu centri, kas ir Špaktele, pakāpiens, visi trīs. trešais, kas bija Špaktele, pakāpiens un Pietura. Visi trīs ir zem Hyundas apakšā. Jā. Tātad tur darbinieki netiek aiztikt nekādīgi. Tur ir kaut kādas rotācijas jau notikušas, bet vienkārši cilvēkiem piedāvāts, ka viņi tagad būs Hyundai darbinieki. Bija kas pārdomāja, kas negribēja turpināt, bet būs atklāts atkal konkurss vietām. Tas ir respektīvi sakārtots. Tad jaunieši mums ir drošībā. Jā. Jauniešu drošība. Sapratu. Labi, pieskarsimies šim tematam, tā kā mums būs vairāk informācijas pēc budžeta pieņemšanas. Šeit bija svarīgākais jautājums, cik tad mēs ietaupām. Jā. Tie ir vismaz 100,000 eiro. Ok. Vismaz. Tas ir labi. Vismaz. Labi. Ietaupīt. Sākumā bija cerība, ka Ietaupīt būs vairāk, bet tad, kad mēs sākām vērtēt visas tās funkcijas iestādē, jo tur ir arī darbs ar Ukrainas valsts piederīgajiem. Ja? Reģistrācija. Katru mēnesi viņi tur stāv rindā un gaida savus dokumentiņus. Ir ko darīt. Tas sabiedriskais centrs bija tāda vieta, kur ir kaut kāds pakalpojums, kas jānodrošina, un tad nogrūžam tur. Ja? Tā kā šobrīd tas būs sadalīts starp esošajiem iestādēm. Mums ir jaudīgas iestādes, mums ir kompetenci centrs, mums ir Hyundai, kas, man liekas, jaunatnes jomā nevienam nav jautājumu par Hyundas spēju. Labi, tā ir interešu izglītība, bet šeit viņiem būs jāpieņem tā, ko sauc par neformālo. Tur ir cita specifika, bet tie, kas ir interešu izglītība, tie arī saprot. Mēs sapratām to ideju, kāpēc tas izdarīts. Cilvēki saprot arī to, ka tas būs labāk. Integrāciju esam apskatījuši, sabiedrisko centru esam apskatījuši. Kas notiek ar iedzīvotāju padomu? Jo tagad sanāk tā, iedzīvotāju padomu būs pēc budžeta pieņemšanas. Jā. Vai nevajadzēja viņu pirms, lai tā iedzīvotāju padomē arī ir iespēja pasēdēt pie tā galda un pateikt tai pārmaiņu koalīcijai, ziniet, šis punkts neies cauri, šitas arī neies cauri, un te mums vajag vispār dimmēt gaismas, un te mums vajag tomēr vajag salabot to ceļu šitiem te, un šitam te mums nākotnē plānots tas, jo savādāk tagad jūs pieņemsiet pirmo budžetu, tad jums būs iedzīvotāju padome, un ko tad viņi vairs varēs izdarīt? Prasīt, lai jūs grozat to budžetu? Zini kā, lielākā daļa apkaime organizāciju izveidojās pagājušā gada rudenī, 2 mēnešu laikā. Jā. Pēc tam, kad no pašvaldības tika izdota apkaimju karte, definējuma apkaimes, un cilvēki bija neapmierināti, jo tā robeža ir iezīmēta ne tur, un taisam savu biedrību, cīnīsimies par savu taisnību. Un kas īstenībā baigi forši? Vienu sekundi. Kirti, kurā apkaimē tu esi? Nevienā. Tu nevienā vēl neesi? Ģirt? Un nebūšu. Centra apkaime. Man centra kodols man ir blakus kapņu telpā, jā. Ģirt, kāpēc? Tāpēc, kad es uzskatu, ka apkaimes sašķeļ Jelgavu. Tas ir mans personīgais viedoklis. Tas ir ļoti labi. Klausies, nē, man patīk. Es tev varētu atbildēt, Lūdzu. Kā ar lokālu patriotismu. Respektīvi, viena lieta, ka mēs visi esam piederīgi Jelgavas telpai. Jā. Bet tu esi piederīgs, piemēram, centram. Un tev ir kaut kāda iespēja iepazīties ar citiem aktīviem centra iedzīvotājiem. Noskaidrot viņu vēlmes, nākt klajā ar kaut kādu kopīgu redzējumu, kā mēs gribam to centru attīstīt. Vai Valdeku, vai Rafu, vai Viskaļus. Man ir ļoti vienkārši nostāja šajos jautājumos. Ir 18 apkaimes, biedrības mazāk, bet apkaimes ir 18. Un katrai apkaimē ir savs vēlmju saraksts, ko viņi savā apkaimē grib redzēt. Jaunus soliņus, jaunus, elektrības stabus, ceļus, ielas un visu pārējo. Puķu podus un ko tik vēl ne. Spēļu laukumus, tur bērnu laukumus, kaut kādus basketbola grozus. Katram ir sava vēlme. Katrai apkaimē ir sava vēlme. Bet Jelgavas budžets, ko var atvēlēt šiem vēlmēm, ir tik liels, cik viņš ir. Un šīs 18 apkaimes vai 18 apkaimu pārstāvi kā vilki ēdīsies savā starpā
grauzīsies, lai izsistu savu soliņu, savu bērnu laukumu vai vēl kaut ko. Tāpēc es saku, es esmu pilns pārliecības, ka šīs 18 apkaimes šķeļ Jelgavu. Mums ir, kā es to redzu, mums ir attīstības plānošanas departaments. Jelgava nav Maskava. Ar mašīnu Jelgavu var apbraukāt pāris stundās, katru ieliņu izbraukāt. Ja? Es priekšvēlēšana kampaņā, priekšvēlēšana laikā ar kājām un ar riteni visu Jelgavu izmalu cauri, visas apkaimes apbraukāju, ja? Redzēju, kur kas notiekās. Tāpēc mums ir departaments, kuram būtu jābūt kaut kādai vīzijai par to, kā Jelgavai ir jāizskatās un jāskatās. Tad tur mums ir spēļu laukums, viņš noklāja tik un tik daudz mājas. Te mums ir tukšums, tad spēļu laukumu vajadzētu arī šeit. Tupši ar to es gribu teikt, ka mums ir jābūt, vismaz būtu jābūt cilvēkiem, kas plāno Jelgavas attīstību. Mums Jelgavā ir savs arhitekts. Jā. Pilnīgi noteikti, kā jau katrai pilsētai. Mākslinieks arhitekts. Par to es arī runāju. Cik es atceros, bija plānots konkurss. Lūk, tas ir tikai normāli. Tagad mums grib iestāstīt tādu lietu, kad, respektīvi, tagad es atnāku, pieņemsim, no Rafa, Pārlielupē. Un aizēju pie tā departamenta, viņi saka tā, Konstantīna, pēc 2 gadiem būs jums futbols. Līdz tam, kamēr tas futbols un pamtraks ceļās, gaidiet, mums ir citas apkaimes. Jā. Tā tu gribi tagad man pateikt? 2 gadi man jāgaida? Es gribu teikt, ka... Nē. Tavs viedoklis bija, ka, respektīvi, otrs departaments, viņš lem. Jā, jo... Lai nebūtu hauss. Lai nebūtu hauss. Okay. Lai nebūtu šīs sašķeltības. Jā. Ko tu vari atbildēt? Es varu atbildēt to, ka es saprotu tavu bažu. Okay. Viņi ir saprotami. Protams, ka mēs radām konkurences apstākļus. Starp apkaimēm. Starp apkaimēm. Jā. Bet mēs ejam tajā virzienā, kad mēs negribam, ka pašvaldība izlems, kas būs tavā apkaimē un to ar to dzīvos. Mēs gribam to, ka tava apkaime aktīvie iedzīvotāji ir aktīvā dialogā ar pašvaldību, kura raksta to Eiropas fondu pieteikumu, lai uztaisītu to, kas tur būs. Un man liekas, ka politikā ļoti daudz kļūdas tiek pieļautas ar to, ka mēs nekonsultējamies ar tās apkaimes cilvēkiem. Mums vajag šo organizēto pilsonisko sabiedrību, kura ir šis te dialoga partneris, kam pajautāt, vai jums šis der. Caur tādu prizmu skatoties, es tev pilnīgi piekrītu. Tad atgriežamies pie iedzīvotāju padomēm. Kāpēc viņas tiek dibinātas, iedzīvotāju padomu tiek dibināta tikai pēc budžeta? Jā, mēs esam pārāk zaļi, pārāk jauni. Es zinu, tu tā varbūt nedomā, jo daudzās apkaimēs mums jau ir jau darbība, un tur jau ir jau zināms plāns, ko viņi grib darīt. Tieši tā. Bet ievērojot to, ka mums vajag tomēr vienlīdzību starp apkaimēm, vismaz viena apkaime šobrīd skrien pa priekšu, cita tikai vēl domā par to, ka varētu biedrību nodibināt. Jā. Mēs vēl neesam gatavi, lai šobrīd iedotu tām, kur jau ir izveidojies, iedotu tādu bonusu, tagad sēdēt pie tā galda un lemt. Mazliet pagaidām. Es domāju, ka uz nākamo budžetu apkaimes būs pie apaļā galda. Un gal galā mums ir deputāti, kamēr mums nav iedzīvotāju padome, deputāti arī ir sabiedrības vēlēti. Jā, bet daudz no viņiem ir no tā krasta. Es varu pateikt, man liekas, tu esi vienīgais, kas ir no šitā krasta. Tiešām? Pārsteidz tev tas? Es nebiju aizdomājis. Štāls tajā krastā, Rublis tajā krastā, Daģis tajā krastā, Konutis tajā krastā. Visi tajā krastā ir. Tu esi vienīgais šitajā 4. vidusskolā. Šito es nebiju aizdomājis tiešām, jo Jelgava ir liela un Jelgava Konuša, kurš tur vispār pārstāv kaut kādu Dobelu šosē vai ko viņš tur pārstāv. Imants Rafās Milškas 5 vajadzētu atjaunot. Nebūs. Zikā, es tā, kad tu iepazīsti to deputātus, vienkārši saproti, kurš dzīvo un tā, bet es pat nebiju pievērst uzmanību, kur viņi dzīvo. Es zinu daudziem. Pa krastiem, vieglāk. Tu esi šī krastā, tāpat kā es. Ja? Daudz ir tajā krastā. Pārlielupas intereses, kas tagad aizstāv? Viens Uldis Dūmiņš tikai. Tad es nevaru uz turien pārcelties. Nē, nekādā gadījumā. Tu uzreiz automātiski tiks no Valdekas uzreiz. Ekskomunikādo, ting, ting, tā kā Džons Viks. Un viss. Nopietna lieta, Pārlielupu vajag pārstāvēt. Jo, piemēram, iebraucot iekšā no Rīgas Jelgavā, pirmā apkaime ir Pārlielupa Valdeka. Pārlielupa Ozolpils. Ko mēs redzam šeit? Pat nav Ziemassvētku rotājumu. Es skatos, tev joprojām nepatīk vārds Rafs.
Zini, kā ir Rafam? Rafs, manuprāt, ir Rafs. Rīgas iela, Rokmaģistrāle, Pērnavas iela, Bērzuceļš. Bet Pārlielupe ir tomēr, kur Rafam arī turpinājums. Arī šī, kur mēs tagad esam, ēka, Pumpuru ielā 2, viņi tā kā, nost varbūt no tā centra, bet viņi tā kā ir arī tad Rafs, vai ne? Jā. Līdz pat pašai aviācijas ielai. Jā. Vai ne? Pumpuru iela ir tas... Nē, Pumpuru nē, bet... Mēs domājam vēl par to nosaukumu, viss kārtībā. Man Rafs principā pats par sevi patīk, ļoti īss, ātri izrunājams. Man nepatīk tā vēsture, kad cilvēki viņu ir uzcēli tikai priekš vienas rūpnīcas. Nē, bet tur Un, ja daudziem rūpnīca cilvēkiem ir tautas sanāk, arī labas atmiņas par tiem laikiem. Es nerunāju par Padomju Savienību, es runāju par to rūpnīcu, par to, ka mums tur jau tā skumjā lieta. To mašīnu šeit, bet tur to tā skumjā lieta, ka mēs neražojam. Tur jau tā lieta. Viss kādreiz arī beidzas. Tā ir skumjā lieta. Bet, respektīvi, tagad, un mēs iebraucam iekšā, piemēram, Pārlielupē, Uldi. Un ko mēs redzam? Ne Valdekā, ne Pārlielupē, ne Ozolpilī nedeg vispār Ziemassvētku krotājiem. Ko padomā pilsētas viesis? Ka tad nesvin Ziemassvētku. Tieši tā, Grinčs dzīvo. Jā, bet es tev pilnīgi piekrītu, ka mums vajag vairāk padomāt par apkaimēm un pasākumiem apkaimē. Skaidrs, ka mēs te neatvilksim, piemēram, uz Rafu Liepājas simfonisko orķestri, jā? Bet varam atvilkt, bet vismaz kaut kādus. Un ir bijis īstenībā, nav tik traki. Jelgava vispār ir arī Covid laikā, kad nedrīkstēja pulcēties, mums tomēr brauca šis autobuss ar mūziku cauri Jelgavas pagalmiem. Bija kaut kāds labs iniciatīvs. Un es domāju, ka tad jāpaņem arī tas, kas ir bijis no iepriekšējās varas labs. Un šī bija laba iniciatīva. Un vairāk jākoncentrējas uz apkaimēm. Bet es domāju, ka cilvēkiem daudz svarīgāk par Ziemassvētku lampiņām ir tas, kā tā tie infrastruktūras lietas. Un mums ir jāatrisina viņas tās vispirms, jo Ziemassvētku lampiņas, diemžēl, maksā ļoti dārgi. Infrastruktūra lietas, viņas skar tajā krastā esošos iedzīvotājus. Mums ir, piemēram, šeit divas pēc izvēles cukurfabrika vai Ozolnieka dzelzceļa stacijas, kur vietoja mašīna ir. Mums ir autobusu pieturē, kur pāri ielai. Bet tā ir infrastruktūra, jo cilvēki cukurfabrikā iet pa dubļiem. Protams. Ozolniekos ir normāls stāvvietas. Mums jāvēl tas deķis uz savu pusi. Jā. Bet būs cukurfabrikā. Jā. Tā kā cukurfabrikā viss būs labi, smuki. Uz atvadām. Mums jau tur ir raidījums noslēgts. Ģirt jautājumu no visa šī, ko mēs tikko izrunājam. Integrācija, politika, iedzīvotāju padomes, budžets. Ir tāds viens liels jautājums, tāds punkts uz i. Nevar paskatīties sarakstā, nešpiko pašam no galvas, tagad jāizdomā ir. Piemēram, tagad mums ir iedzīvotāju biedrības. Mums ir tagad NVO nams, jauns budžets. Plus mums tagad ir viss tas, kas tagad eksistē mums iekšā ar uzņēmējdarbību. Ceļās mums jauns Zemgales industriālais parks. Mums ir kur šeit, Pārlielupē, tad RAF industriālais parks. Tur ļoti daudz ir izdarīts, jāiem uz priekšu. Un tagad tev tāds jautājums jāuzdod ir tā. Man gribētos tomēr zināt, ja jau mēs par Pārlielupi runājam, jeb Rafu, kā tas ir manā galvā, tad ļoti, ļoti svarīgs moments ir aviācijas iela. Tas ir sāpju bērns, es domāju, daudziem cilvēkiem, kas ikdienā pa turieni pārvietojās, gan ar mašīnām, gan tiem, kas īpaši ar kājām, jo tur ar kājām viņš ir, nav normāli ejams, jā. Tāpēc es saprotu, ka tas ir atkal ir nauda, tas ir finansējums, ko nevar atļauties Jelgava, atkal ir jāizņemās, bet vai par to domāju vispār tiek runāts? Jā. Par aviācijas ielu tieši. Jā. Bet, tā nav arī pirmā prioritāte. Pirmā prioritāte, piemēram, tagad esi, piemēram, mums Pārlielupas pārstāvis domē. Kāda būtu tava pirmā prioritāte? Tev, piemēram, teiks, Uldi, var milzīgu projektu uztaisīt, tad ņemtu Kalnciem pa 2 miljoniem? Nē, te ir jāskatās. Pirmkārt, redz, tev ir izglītības joma. Skolām ir vajadzības. Mums ir Pārlielupas pamatskola, kas sliktākā stāvoklī par visām pārējām Jelgavas skolām. Viņiem nomainīja jumtu, bet tur ir problēmas neviena.
Jā, tad infrastruktūra. Tāpat aviācijas iela, Kalnciem ceļš, man liekas, ir top 1, jo aviācijas ielai vismaz ir gājēji ietve. Lai viņi kāda arī būtu. Labi, es tur braucu ar riteni. Es arī. Jā, un lai kāda viņi arī būtu, viņi tur ir. Viņi tur ir. Kalnciem ceļam tādas nav. Jā, un te vienkārši mums ir jārisina vissāpīgākā problēma. Pirms. Ko mēs darīsim tagad, piemēram, to Pārlielupas bijušo cietumu? Tur ir kā nodota valstī zeme deleģēšana, kad būs tas katastrofu pārvaldības centrs. Valsts neko nav darījusi. Zeme viņai tiek piešķirta. Jau 11 gadus Jā, stāv. Uralva Gonzavots stāv. Tu tagad kā Pārlielupas iedzīvotājs, kā Valdekas tagad biedrības patriots, lokāli patriots, tagad, iesi pa to, dragās viņiem tagad pa galvu par to, Es domāju, ka tas ir domas vadības jautājums, jātieks ar ministriem, lai ātrāk vīda šo te projektu, jo mums stāv objekts, var teikt, netālu no pilsētas centra, kurš aug ar bērziem pilns, un es tur esmu bijis iekšā, jā, tur ir diezgan Ja man atmiņa neviļ 2008. gadā pēdējais cietumnieks pameta to cietumu, līdz ar to var droši apgalvot, ka tie ir 20, jau var teikt 8 gadi, kā tā zeme stāv tukša. 28 gadi. Jā. Tāds milzīgs zemes pleķis šeit pat pilsētā. Jā, un tur īstenībā es redzu drošības riskus vairāk šobrīd, jo jauniešiem patīk tomēr iekāpt tajās ēkās iekšā. Man pat reizēm garām ejot ir vilinājums. Kas tur ir? Mums ir tikai tāds graus sekums, mums ir pāri ielai, rekur pie Rīmī, milzīgs. Tas arī kā piedāvās stāv. Baigi negribētos ir noslēgt šo sarunu uz tādu, vienkārši mēs sāksim uzskaitīt visus Jelgavas graus. Mums ir daudz, mums ir Pārlielupas, jā. Mums ir daudz risinām jautājumu, bet man šķiet tas pozitīvais ir tas, ka mēs iesāksim šo gadu vairākām prioritātēm. Mēs būsim atraduši naudu. Labi, ne baigi lielām, jā, bet sagaidīsim budžetu un tad jau laiks rādīs. Tātad mums tur iedzīvotāju biedrībām notiks iedzīvotāju integrēšana. Es domāju, ka tas būs nevis jādara, bet vismaz iespēju pieteikties tādai programmai būs. Piemēram, tur 2000 eiro latviešu vakari, ka mēs lasām, grāmatas kopā. Protams. Kaudzīšas, romānu. Tūlīt pat janvārī būs arī NVO konkurss. Ideāli. Jā. Nākamais jautājums tad par līdzdalību. Ceļam vēl augšā vairāk, jo šogad bija kā Pārlielupē nevienu projektu mēs nerealizējām. Līdzdalība visai aizgāja tam krastam. Taisnība. Ceļam augšā skaitu, naudiņu. Naudiņu noteikti tiks celt augšā. Jā. Pirmkārt likums prasa, otrkārt vēl pa virsu vismaz mēģināsim uzlikt. Labi. Jo kā es teicu, šī ir ļoti būtiska lieta, kad cilvēki redz, kur aiziet viņa lēmums. Jā. Un tā dalība, tas balsojums. Ja tu balsoji līdzdalības budžetā? Balsoju, jā. Par ko tu balsoji? Par tavējo projektu. Ļoti labi, jā. Es balsoju. Bet, nepalīdzēja. Pa trešā vieta? Es starp citu ieliku Facebookā un pēc tam sapratu, ka es esmu ielicis tādu bildi, kuru redzēt, par ko es esmu nobalsojis. Bet, un tas bija viens no tiem ir tavs projekts, un otrs ir 4. vidusskola. Jā, mums bija arī... Un mēs ar 4. vidusskolu un ar suņu parku vēl Ozolpilī. Jā. Mēs arī pa Čaksa bulvāru balsojam. Tāpēc tagad ir jāizmanto tas instruments, ko sauc par apkaimēm, un jāvienojas, ka mēs liekam iekšā vienu ideju un visi koncentrējamies uz balsojumiem tieši uz to ideju. Te ir jādomā gudrāk. Uldi, viņi par vienu logo nevar vienoties. Viņi par projektu vienosies nopietni. Cik jums tagad tur valda, kā ir valdes locekļi stāstīt? 7. Par ko mēs te runājam? 7 valdes locekļi un 3 līdzpriekšsēdētāji. Un logo nevar izdomāt. Demokrātiski. Nē, demokrātija ir laba lieta. Man patīk demokrātija, jā, bet ja viņa sāk traucēt iedzīvotājiem. Nē, viņi netraucē. Jo visi grib pie varas, bet nav daudz tik tās vietas. Deputātu skaits 15 tikai. Tāpēc mums ir tie līdzpriekšsēdētāji. Es zinu, ka man liekas, 2 apkaimēs ir līdzpriekšsēdētāji. Kur mēs vēl taisījām, es tik neatceros. Labi, atcerēsies. Jā. Tātad ceļam slieksni augšā, tad nauda būs vairāk, un arī skaits būs, respektīvi, lielāks. Jā, bet uz arī vienu ideju būs lielāks finansējums. Ļoti labi. Pie tā visa pieturoties tagad integrācija un vispārējais novēlējums. Mēs vienmēr raidījumu beidzam ar novēlējumu. Tev ir tā iespēja atklāt šo jauno gadu, 2026.
tiksimies noteikti vai nu gada beigās atkal mūsu studijā Pārlielupe. Tev ir novēlējums Jelgavniekiem? Protams, man liekas, tas sasaistās arī ar mūsu runāto par aktīvu līdzdalību. Šobrīd Jelgavā ļoti pirmo reizi pēc daudziem gadiem īstenībā nav bijis tāda iespēja būt aktīvi iesaistītiem pilsētas procesos. Izlemt par savu apkaimi, ietekmēt lēmumus. Man šķiet, ka šobrīd ir vienkārši mans aicinājums būtu izmantot to iespēju, iesaistīties un palīdzēt šo pilsētu būvēt skaistu, bagātu, gudru un saticīgu. Ļoti labi. Es piebilstu arī, ka Rīgu arī neuzcēla vienā dienā. Jā. Un varu tikai piekrist Uldim, kad šī aktivitāte ir vajadzīga. Jo vismaz tagad ir cerības stariņš, ka kāds Jelgavniekos tiešām ieklausīsies. Pēc būtības, vai ne? Un kad laiks, protams, rādīs, kā būs ar naudām, finansēm un visu pārējo, bet vajag mēģināt. Tas ir pozitīvais moments, kad tagad vismaz kāds klausās. Cik varēs realizēt, cik varēs izdarīt, tas ir cits jautājums, bet vismaz klausās. Vismaz kāds pasaka, naudas nav. Jā, vismaz kāds pasaka, naudas nav, viss kārtībā, jā. Nē, kungi, es jums pilnīgi piekrītu. Un arī klausās mūs un skatās skatītājs. Paldies, ka tu mūs skaties un klausies Pārlielupē. Mūsu podcasts, man daudz jautājuši, kāpēc nenomaina podkāsta nosaukumu? Skatītāji. Pārlielupe nav jau tikai Jelgavā. Pārlielupe ir zemgalē, ja tu esi vienā krastā vai otrā krastā Lielupē. Tāpat kā Daugava. Tāpēc paldies Uldim Dūmijam, kā atnāca šodien mums. Ceram, ka vēlreiz nāksi. Paldies manam raidījuma vadītājam otram, Girtam Bumbēram. Vienmēr laipni. Skatītāji, liels paldies, ka tu mūs skaties. Un uz atvadām mūsu oficiālais mūzikas atbalstītājs un devējs Kļūmanis. Un tikai, ja pareizi stāvi, lūdzu atlaid vaļā mani tagad uzreiz. Man nav laika tevi te gaidīt, ja vēlies es varu daudz maidīt, bet tas nekad nespēs to visu tā mainīt.